Re! Viss ēters ir te! Turpinoties kaujām pie Kijevas, daudziem bēgot no Krievijas iebrukuma par glābiņu kļuvis tilts pie Irpiņas uz Kijevu. Tas iesaukts par dzīvības tiltu. Tilts gan daļai iznīcināts, tā daļa uzspridzināja Ukrainas spēki, lai bremzētu Krievijas karaspēku ceļā uz galvaspilsētu. Taču smago ieroču Dunoņas pavadībā evakuācija turpinās. Šodien, pēc tam, kad Irpiņā nogalināts ASV žurnālists, pilsētā mediji vairs netiek ielaisti, bet vēl pirms tam pie Irpiņas tilta bija Latvijas televīzija. Samoliņš un Ingus Graudiņš. Irpiņa, Buča un Gostomeļa ir bijušas Kijevas piepilsētas, kas bijušas Krievijas bombardēšanas epicentrā un arī pat laban apšaudes turpinās. Tagad cilvēks evakuē pa tiltu apakšu, otrpus tam ir redzamas ātrās palīdzības mašīnas, kas viņus nogādā drošībā. Pa to laiku karadarbība turpinās arī dienas laikā. Pirms neilga brīža parādījās dūmu strēles. Tajā pamalēs visu laiku ir dzirdami artilērijas zalves trokšņi gan. Tajā pusē tur ir Buča, kur joprojām cilvēks evakuē norisinās aktīvu karadarbību tilts uz Irpiņu. Ar škembām sasita stiklus, visus logus. Māja augsta tik ne tur, ne šur. Pabarot bērnu nav iespējams. Elektrības nav. Mama! Mamaņa! Mamaņa! Mamaņa, idi sada! Vse razgromlina. Viss sagrauts, līķi mētājas, briesmīgi. Kamēr gāju, visu laiku raudāju. Mātis ar bērniem guļ uz zemes. Ļoti briesmīgi. Mātis ir es dītmī, bet tā kvaļājot. Oči strāsti. Uz sagrautā tiltā no Kijevas uz Irpiņu, tur ir Irpiņa. Kijevas virzienā visu laiku cirkulē automašīnas, kas ved evakuētos līdz sagrautajai tilta daļai. Tur viņi pēc tam tiek pārvesti pāri upītai, lai nokļūtu Kijevas pusē un tiktu pārvesti un evakuēti tālāk. I'm doctor. Esmu ārsts, pat laban gaidām karā ievainotos. Tagad ir daudz vecu cilvēku. Viņi ir savās mājās, jo nevar pārvietoties, ir krievu ielenkti. Nav mobilās zonas, viņi nevar zvanīt pēc palīdzības. Tādēļ mums viņi jāatrod un jāved šeit. Kā redzējāt, tur tilts ir sagrauts, un viņi paši nevar tam tikt pāri. Situācija Irpiņas rajonā saspringta. Kaut ir vienošanās ar ienaidnieku par zaļajiem koridoriem vietējo evakuācijai. Diemžēl ienaidnieks nevienmēr pieturas pie norunām. Cilvēki pamazām plūst. Masu plūsmas vairs nav. Šis mums faktiski ir kļuvis par dzīvības tiltu.